ķēdēm nevar piesiet pie mājām. Arī man gribētos pasaulē tikt redzēt, kā pilsētas svešas, garām kā dzirkstels dzirkst, dzirdēt, kā cikādas sagrautos tempļos čirkst. Garas un tumšas ir ziemeļnakts, palīdzi man tajās neiesnikt, jo kamēr nav tavas vēsts, kurp lai es eju, noskūpsti kaut vai sapnī manu degošo seju. Gadiem ilgi jau cegūze zvana, gadiem ilgi jau gaidi, tu mani solvēga mana. Un es tev rakstu aizlaustiem spārniem, kā ērglis, kas krītis no klīns, es, tavs slītais pērs kīns. Bet nu es esmu bagāts, es kļuvis, slavu mantu tev guvis, un nu tu 100 kamanās vari pie manis braukt uz visu mūžu. Un lūk, kā tu dari. Aizej manos mežos un kalnos, paņem tu ziemeļbriežus, vislabākos baltos un salnos, tā 1000. Un 100 katrām kamanām priekšā. Sēdies tad iekšā un brauc. Brauc tā pret vakaru, sauli, kad stariem aizvīs spožiem, ēnas, kad tad garas, tās paņem par grožiem. Manu pili tu zini, māja lieliem logiem un vēl lielākiem žogiem. Tu otru pili, ko tu savā vēstulē mini ar, vai visas pasaules grunti, to es pārdevu kādam daktarim Zviedram, sauc to laikam par Akseli Munti. Viņš lūk bija uz acīm mazliet ragāts, nopirka, un tā es paliku bagāts. Līdz pavasara plaukumam ienesīgs bija putnu tirgus, Venēcijas svētā Marka laukumam un tepat mūsu vērmaņu dārzam es apgādāju baložus un debesu ziltmei miljonus cīruļus. Bet kopš tās dienas, kad visas birzes, upes un ezers ar visām salām un pussalām nobārstīja ar rakstīgalām, nav vairs man miera ne mirkli no mīlētāju pateicības vēstulēm. Skaudi gan saka, tas esot nesot glīti, pats es staigājot nopulcis bārdaims ar pamelnu apraklīti, bet tu netici viņiem. Es tik pa sapņiem iekritu kurvā, netici viņiem. Klau, zegūzes vakar. Laiks ir klāt, brauc, solvēga mana. Gadiem ilgi jau dzegūse zvana, gadiem ilgi jau gaidi tu mani, solvēga mana, un no es tev rakstu aplaustiem spārniem, kā ērglis, kas kritis no klīns, es tavs slīd.